Re, viss ēters ir te! Ar rekorda lielu dalībnieku skaitu Jaunpilī aizvadīts jau 22. Kustību festivāls. Tas ir vērienīgs bērnu un jauniešu pasākums, kas ik gadu pulcē aktīvas un kustīgas aerobikas, ritma, deju, hip-hopa un citu virzienu pārstāvis. Uz pilskatu šogad kāpa vairāk nekā 1000 dalībnieku. Turpin TV Spektrs. Jaunpils pilī atkal valda dejot prieks. 89 priekšnesumos visdažādākā vecuma bērni no visiem Latvijas novadiem demonstrē visdažādākos kustību mākslas stilus. Visiecienītākais ir hip-hops, kura pirms sākuma meklējam pagājušā gadsimta 70. Gados Ņujorkā. Kustību festivāls Jaunpilī ar tik senām saknēm vēl lepoties nevar, bet arī šī tradīcija iesakņojusies jau 22 gadu garumā. 25 gadus atpakaļ es vispār atnācu dzīvot un strādāt uz Jaunpili. Un tā kā esmu dejas entuziasts, tad tā kustības sākās. Mēs sākām skolā darboties, dziedāt, dejot, un pēc kaut kādiem 3 gadiem tad radās tā drosme uztaisīt festivālu. Ko brīnaties? Arī gribat uzdejot? Jā! Pirmajā festivālā piedalījušies vienam 200 dejotāji, bet šoreiz uz skatuves kā 1024 dejas mīļi. Un deju ritmi pārņēmuši ne tikai pils zāli, kamēr mazie uzstājas prožektoru gaismās, lielākie gaidot savu kārtu priecē sanākušos uz mazās skatuvītes pils pagalmā. Nu, kad nav skatuves, tad tas ir vairākā izklāra, bet tik līdz nonāks skatuves, tad uz pilno jānodejo. Ir satraukums? Jā. Gadu gaitā nomainījušās arī paaudzes un kadrezējie festivāla dalībnieki tagad uz Jaunpili atveduši savus audzēkņus. Lielā kopā sanākšana ļaujot nesaslimt ar zvaigžņu slimību, bet vienlaicīgi dod iespēju bērniem pašapliecināties. Vāver staigājošās, pašās, atraktīvās, jaukās. Nu, plus, kad bērni var pasīties uz apkārtējiem, kā citur dejo, kā citi māk dejot, un tā tērpus, cik labi. Ka viņiem vēl ir pēc kāda tiekties, ka ne tikai viņi ir labākie, bet varbūt ir kāds, kas ir labāks pastīties. Kustību festivāls Jaunpilī neizpalikšot arī nākamgad. Vien jaunus dalībnieku skaita rekordus gan uzstādīt vairs nevarēšot, jo jau šobrīd ik viens pils stūrīts ir piepildīts ar kustību prieku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.